politiski represēto gadskārtējiem kongresam jau otro gadu īpašu emocionālu noskaņu piešķir karš Ukrainā. Apvienības biedri pieņēma aicinājumu ar nosaukumu Vienoti Latvijai, kurā rosina tautai būt vienotākai, vairāk novērtēt savas valsts neatkarību un aktīvāk izmantot savas pilsoņu tiesības un pildīt pienākumus. Stāsta Vita Anstrate. Vairāk nekā 200 delegāti no visas Latvijas šodien pulcējās uz Zigedējo Latvijas politiski represēto apvienības konferenci. Tajā spriest par dažādiem tematiem, arī nežēlīgo karu Ukrainā, kas liek vēl vairāk novērtēt savas valsts brīvību. Represēto apvienība šogad pieņēma aicinājumu vienoti Latvijai par tautas vienotību un lielāku pilsonisko aktivitāti. Ar redzēšanu vien ir par maz. Tad, kad tev ir tukšs vēders un tu redzi badā nomirstam cilvēku, ja? Man bija apmēram 4-5 gadi, kad es to piedzīvoju, tad tomēr ir šī attieksme savādāka. Nekā tad, ja kāds tev stāsta, tu skaties televīzijā. Tāpēc dažas lietas, kaut vai savas valsts vērtību, mēs uztveram drusku sāpīgāk. Redzēt un piedzīvot nav viens un tas pats, piebilst valdes loceklis Pēters Simpsons, un viņa vārdi guva lielu atzinību. Man gribētos, lai vairāk mēs paši represēties, stāstīt saviem bērniem, saviem skolniekiem, pat cik es biju pedagogs, ja, tā kā vairāk viņiem runāties, jo viņiem tās lietas daudz nav zināmas, arī vēstures skolotāji dažādi, ne jau visu stāst, un tā kā es domāju, un aicinājums ir ļoti saturīgs, un nebūt kūtriem, visur piedalīties, kamēr varam, tikmēr kustamies. Šodienas kongresā tāpat izskanēja aicinājums vairāk iesaistīties pilsoniskajās aktivitātēs un citādi, lai varētu redzēt Latviju tādu, kādu paši vēlamies. Vienot Latviju aicinājumu saistīt par to, lai mēs latvieši būtu vienotāki, lai mēs izvēlētos savus priekšstāvus ne pēc frizūrām, ne pēc kaut kā cita, bet pēc kaut kādu viņu ieguldījumu tautas labā. Tādu ir domās, lai mēs būtu vienotāki, lai arī patreiz. Teiksim, ir mēs redzam, attiecība pret kara dienestu, ir cilvēki, kas iebilst. Zinām, ka mums ir problēmas, ka cilvēks viens no Latvijas ievēlēts likumīgā kārtā Eiropa parlamentā. Nav mums tāda vienotība. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.